Sveiki, mīļie fani un tautieši! Aktuālākā tēma tagad ir koronavīrus. Nav reāli koronavīrusa. Koronavīrus mums ir galvā, kas ir poteicis mums no preses, no valdības un no lieliem bosiem tur pasaulē. Vai ļoti žēl, ka vairums tiešām latvieši, bet kad tad mazi ieriņi skrien tam pakaļ un tic, galvenais, ka reāli tam tic, ja, un paļaujās tam visam, nepaļaujieties, esiet stipri un esiet ar savu veselo saprātu un neskrieniet līdzi tam lielajam pūlim, kas tur vienkārši savā bezjēdzībā un stulbamā tam seko, ja. Saprotiet, koronavīrus, tas ir politisku apsvērumu dēļ radīts, politisku un ekonomisku un tādā garā, ja, bet tas nekādā ziņā nav saistīts ar kaut kādām veselības problēmām. Tā kā tā, mīļie, es protams, ka saprotu, ka kaut kāda puse vairumā teiks, oj, ko tas kļops, ko viņš tur zina, saprot, jā, bet ticiet man, ticiet vienkārši man, es jūs mīlu un negribu, lai jūs paliktu tā kā tiešām tādi ēri, kur ar kāds ar pātagu vienkārši skrien un dzenā, jā, un visi baidās un skrien paši nesaprot no kā un taisa hausa sev. Ekonomikas problēmas būs, un tas viss ir radīts tikai, lai pasaulē radītu tādu ekonomisko restartu. Miļie cilvēki, nav koronavīrusa. Ai pilāņģoga rūpti saldā, un, ko es vēl pateikšu, pavasari, mīlestību un veselo saprātu neviens vēl nav mums noņēmis un nav noliedzis. Esiet vienkārši ar veselo saprātu un baldiet! Pavasari un neiet laukā par spīti visam un priecājieties par šo mūsu jauko dzīvi un par šo dienu. Huu! Sandis Kijops! Yeah!